49. diena šajā nometnē jau. Laikam būsim nopelnījuši brīvdienas, un tad tagad jādodas pakaļ mašīnai. Ja skatāmies kartē, brauciens te jau 8 stundas, bet būs mums tā lieliskā iespēja doties ar mazu lidmašīnīti. Nezinu, stunda, 2, bet noteikti krietni ātrāk nokļūsim galā. Esam arī sapakojušies. Pilnīgi neticās, ka ir pienācis laiks doties ārpasaulē. Liekas, ka mēs dzīvojam tādā burbulītī, savā mazajā pasaulītē, un tagad beidzot jādodas uz civilizāciju. Pašs lidojums, man patika. Karsti bija, ne? Diezgan labi, un tik mīksta nosēšanās. Nu jā, tāpēc, ka slēp. Mūsu mašīnīte gaida. Es ir šokā. 7 nedēļas nostāvējis salā, -30, 20 grādi. Āķis pat nebija nosēdies, un ar pirmo šķīlienu esmu pielicis. Un man servisā teica, ka motors ir draņķīgs. Seriously? Dodge. Labs braucamais. Pēc tik ilga laika kāds ir iztērējis savu pirmo naudu par kafiju. Un jau pirmais tēriņš 2,65 par kafiju. Es neesmu pieredzis tērēt naudu. Jā, tieši tas, ko es tikko teicu. Vispār man ir jānotīra jumts. Jāatrod slotiņu. Laiks atpūtai. Un tiekamies Havajās. Sveiciens no Honolulu, Havaju salās. Šodien mums ir 15 gadu kopā būšanas jubileja. Beidzot esam siltumā, varam atpūsties, bet lidojums uz šejien gan nebija tāds jauks un omulīgs, jo bija jālido cauri sniega mākoņiem, bija turbulence vairākas stundas, tā pamatīgi kratīja. Tas ir viens koks. Man fascinē, kā no viena koka var izveidoties teju vesels mešs. Tāda sistēma, tik līdz gaisa saknes pieskarās zemei, tā uzreiz veidojas cieti stumbri. Un visi garie zari vismaz saņem tādu kā balstu. Un tās vienkārši. Man vispār patīk gumiju koki, jo viņi aug kā mežoni. Daudziem viņi nepatīk, bet man patīk.
uzdrīkstēties kaut ko tādu uztaisīt. Nu, viņi ir savādāk un asa. Bats, protams, piemeties. Gribas kaut ko veselīgāku gan šoreiz. Šis ir vietēji audzēts ananās no Dolas plantācijas, uz kuru mēs iespējams arī aizbrauksim. Iestāpts, vai ne? Nē. Nu, labi, šis ir pa lielu XL, man tad mazāks jāatrod 10 inč noteikti nē. L. Jūs manējat? Nē. Drusku izstaigājāmies pa Honolulu un pāris stundiņās jau, man seja neizskatās tik traki, bet šis eksemplārs ir īpaši draudzīgs ar saulīti bijis. Elis mani apceļ. Es neapceļu, es vienkārši, ir realitāte tāda, kāda viņi ir. Tagad mēs sapirkām uzkodiņas. Šīs maksāja $7, šīs maksāja kaut kādi $14 apmēram, bet, lai ēstu kafejnīcās katru dienu, tas būtu vēl dārgāk. Un te mums ir zemenītes. Zemenītes bija 6. Ēdīsim Āzijas virtuvi atkal. Vīrs kāds ir 15 gadu attiecību noslēpums. Ir kāda neliela sāpīte, tad noteikti ir jāizdiskutē to un vienmēr jau var par kaut ko vienoties. Un 15 gadi nešķiet nemaz tik ilgi. 42% no manas dzīves šobrīd. Kāda ir tava atklāsme pēc šiem gadiem? Es teiktu, ka cieņa ir viens no galvenajiem stūrakmeņiem attiecībās. Nekad nesaukt otru sliktos vārdos. Ja tu esi dusmīgs, aizej nomierinies un nāc parunāties, kaut kad mēs esam tik dusmīgi. Un jā, piedzīvot dzīvi kopā, tiešām doties piedzīvojumos, darīt lietas pirmo reizi un kopā. Par brokastīm šādā vietā samaksājam $55 par 2 personām. Un bija jāizvēlās no 3 dažādām opcijām, ko ēdīsi, bet visvairāk pārsteidz tomēr, ka šāda līmeņa vietā ir vienreizējie trauki, plastmasas dakšiņas, vienu es jau iznīcināju. Ir atšķirības starp Eiropu. Tagad dodamies pakaļ savai mašīnai un pirmo reizi izmēģinām savādāku autonomas veidu, vismaz priekš sevis. Ir tāda platforma Turo, kur privātpersonas vai dažādi uzņēmēji var iznomāt, izīrēt savas mašīnas. Ar ko ir atšķirība no parastās autonomas, jo šeit ir interesantāki transporta līdzekļi. Mums šodien būs 2020. gada Ford Mustang. Tūlīt būsim klāt.
Nācām apmēram 50 minūtes līdz šejienei. Pastaigas pēc forši paskatījāmies, kā citi rajoni izskatās, kur turistu nav. Un te nu viņš ir, būs mums sudrabots kabriolets. Atslēga esot. Jā. Te nu ir. Tagad man gan jāsaprot caur aplikāciju, kā pirmais check-ins jāuztais. Šeit ir diezgan daudz bildes arī jāsataisa, jo skrāmas nedaudz mašīnai tomēr ir. Negribētos, lai pēc tam tieši to arī pati aplikācija prasa. Nice. Diezgan labi izmēra bagāžnieks priekš tik mazas mašīnas. Pāris mugursomas var samest. Nu ko, darbinam klāt? Aiziet. Mēs uzēdīsim Havijas dizaina kartupeļu čipsīšus. Vai viņi ir ražoti Havijas salās? Nē, gan jau, bet Amerikā. Bet vismaz dizains smuks. Starp citu, mums ir ģimenes pieaugums. Gribējās kaut ko mazāk turistīgu, tāpēc ielikām punktiņu kartē. Un te tāda diezgan lokāla vietiņa, kur cilvēki atbrauc pikniku uztaisīt, ir arī smuka pludmalīte. Un ar auto var piebraukt tiešām ļoti tuvu pašai pludmalei. Es teicu, ka gribot izbraukt ar Mustangu. Ne tikai izparkojās ārā, bet aizbrauc projām. Jāskrien man tagad pakaļ. Beidzot vēders rūc jāiet kaut kas garšīgs apēst mūsu īpašajā svētku dienā. Šādā ceļmalas vietā un izskatās, ka laikam uz tādu smalko restorānu mēs šovakar nelaidīsim. Drusciņ par vēlu visi tako jau ir apēsts. Gribējām pagaršot vietējo tādu ēdieniņu ar garnelītēm, garneļu tako. Bet viss apēsts, brauksim tālāk. Honolulu par laimi ir vesels kvartāls ar ēdiena busiņiem. Tā kā ēst būs. Elis man šovakar ir pārsteigusi. Šis gan ir Elises ēdiens. Jā, man būs tako. Es nezinu, kas ir man. To es noskaidrošu pēc brīža. Tu vari attaisīt. Tāds kārtīgs luņķis tur izskatās, ka ir iekšā. Kaut kas šitāds. Visur tas ir tā kā libāniešu ēdiens. Gaļa vrapā. Es mums balkonu baudīt vakariņas. Priecīgi 15.
Šodien plāns doties uz botānisko dārzu. Cerams, ka būs vaļā, jo bija rakstīts, ka ir kaut kādi plūdi un kaut kādas daļas varbūt ir cieti. Mašīnu nopirkojām 15 minūšu gājienā no viesnīcas, jo viesnīcā cena par nakti ir 60 ASV dolāri. Nē, kaut vai mums ir 15 gadu jubileja, nemaksāšu tādu cenu. Šeit dzīvojamā māja rajonā atradu vakar vienu vietu. Šodien tāda nomākusies diena un pat ārā līst lietutiņš, bet tas būs tikai līdz kaut kādiem 10 no rīta. Mēs vakar nopirkām snorkeli par $7, jo tā ir lētāk nekā īrēt. Un, cerams, ka tomēr tā saulīte atnāks un varēsim arī izbaudīt šodien. Lietutiņš nedaudz norimies, tā kā jau cerējām, un tagad ir laiks iepazīt to botānisko dārzu. Daudz saka, ka atgādina tādu Jurassic Park sajūtu. Ja kāds redzējis filmu, tad jau zinat, lieli koki, zaļums, džungļi. Ļoti forši, ka bezmaksas ieeja. Dažiem kokiem augļi ir tik milzīgi, ka pat var uztaisīt traukus. Un iespējams, tā arī senie cilvēki ir pārnēsājuši ūdeni. Tad šķiet interesanti šādas saknes palmai. Tā drusku zāra. Interesants lietas šeit var redzēt. Zaļi, koši, džungļi. Kaut ko garšīgi atradu, kā vajadzās. Kas tu tāds esi? Sieva, varbūt tev ir nojausmas, kāpēc mēs tik daudz gaļas šeit Havajas salās redzam? Jā, jo es ieguglēju, tāpēc, ka pirms daudziem gadiem vētra izpostīja ļoti daudz saimniecības, un šīs te vistiņas izkļuva brīvībā. Neviens jau vairs nezināja, kuram kura vista. Un tā viņas ir pielāgojušās savvaļai, pārojās un vairojās un dzīvo labāko dzīvi. Tagad jau kļūst par Havajas salu simbolu. Ļoti daudz staigājumu zonu gan, diemžēl, nav pieejams, jo plūdi šeit ir bijuši. Un galvenās takas ir aizslēgtas. Tik cik tad ar mašīnu sanāk izbraukāt cauri un piestāt dažādās pārkinga vietās šeit. Lietas līst. Pēc 9 jau viss pilns, masās cilvēki bildējās visi. Atbraucam uz parciņu, paēdīsim pusdienas no veikala. Ar tādu skatu. Aldim uzdevums nomēģināt rīsus ar konservēto gaļu, kas viņiem tāds mūsu sūbīļa raksturīgais našķīts. Kā rīs ar konservētu gaļu, jā. Nekas īpaši, bet re, kur būs salāti un te humusiņš ar dārziņiem.
Daudziem Havaju salas asociējās ar divām lietām - ar ananāsiem, ananās pica un makadāmijas riekstiem, kas ir divas lietas, ko šeit audzē un audzē diezgan lielā daudzumā. Bet neviens no šiem augiem nav šeit, tā teikt, dabiski audzis. Visi ir ievesti piestājā makadāmijas riekstu veikaliņā. Aldis testēs makadāmijas riekstu kafiju. Smaržo ļoti labi. Var dzert? Jā, ir karšīgi. Šis būs ar medu. Salds. Šis mums ir favorīts ar kafijas garšu. Bet jārēķinās ar šādu cenu par gandrīz 200 gramiem. Tas kafijas variants ir mans favorīts pavisam noteikti, ko tādu neesmu mēģinājis. Visa zeme pilna makadāmijas riekstu čaumaliņām. Aldim uzdevums attaisīt vaļā makadāmijas riekstiņu. Kas tagad sanāca? Sanāca tev kaut kas. Man ļoti skaisti atvērās šis riekstiņš. Tev arī? Vesels, kāds liels. Mēs tieši tikko spriedām, kā tad izskatās šie riekstu koki. Un rekur, parkā arī atradām vienu tādu. Es neredzu arī pašs rieksts. Wow! Tāds zaļš. Nav izkalts vēl. Ja tev interesē polinēziešu vēsture, tad šis ir ļoti foršs muzejs, kur atnākt. Tiesa gan mēs šoreiz šo laidīsim garām, jo pa vēlu esam ieradušies, un cena ir 103 ASV dolāri. Bet tāds īsais ieskats arī šeit ir redzams, sākot no Jaunzēlandes, Fidži, Tongas, Samoā, Havaji un es vēl kaut ko aizmirstu. Laikam te... Izrādās, šis cilvēks vārdā Hamana Kalili ir atbildīgs par šo te izslavēto simboliņu, ko mēs visur redzam. Un tas tikai tāpēc, ka viņam trūka visi 3 vidējie pirksti, un šo simbolu viņš rādīja, lai paziņotu, ka vilciens var doties. Mūsdienās tas vairs to nenozīmē. Šaka, jeb tā to vietējā valodā sauc, simboliņš nozīmē daudzas lietas, viena no tām vienkārši paldies vai sveiki. Saldējuma banāns. Krēmīgs ļoti. Ir noteikti savādāks. Mīlīgs maziņš, bet garš viņam ir tāds saldāks. Šitas ir ābolu banāns. Ir savādāks? Ir savādāks nekā parastais banāns. Ābolīgums. Tu man tagad pateici, ka tas ir ābolu banāns, tad es jūtu noteikti. Te var redzēt negatīvi, kā izskatās tie mazie banāniņi. Viņi tādi savādāki, nav tādi pilnīgi zaļi, tādi nedaudz pelēcīgi, tad vilgani.